Re, viss ēters ir te! Jā, bet pēc mēneša būs zināms jau jaunās saimas sastāvs. Lielbritānijā pagājušās saimas vēlēšanās rekordlielā skaitā vēlēšanu iecirkņu 19. Nobalsoja rekordliels vēlētāju skaits teju 11 tūkstoši. Šogad aktivitāte varētu būt krietni mazāka. Lielbritānijā darbosies tikai 9 iecirkņi, taču jaunums ir iespēja balsojot pa pastu bez persona apliecinošu dokumentu sūtīšanas. Kāds noskaņojums valda diasporā to? Noskaidro devās mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze. Karāmgājējiem ir paveicies, jo var baudīt latviešu kura dziesmas, kas siltajā rudens pievakarē caur atvērtajiem Daugavas vanagu nama logiem piepilda kluso Londonas ielu. Londonas latviešu kuris pēc vasaras brīvlaika ir ieradies uz pirmo mēģinājumu negaidīti kuplā skaitā. Tieši šajā zālē 1. Oktobrī atradīsies viens no trijiem Londonas vēlēšanu iecirkņiem. Bet, cik es runāju saviem draugiem, saviem paziņām, visiem ir izdomāts, ar kaut ko balsot. Varbūt nav vēl tīri izšķīrušies par vienu konkrētu partiju, bet ir vismaz tas virziens ir skaidrs. Un arī daudz zin, par ko tieši nebalsot. Ja tu sūdzies par kaut ko, ko valdība dara, kas nav pareizi. Ja tu pats neesi balsojis, nu kāds ir tiesības tur sūdzēties? Aidos, skatoties sociālos tīklus un dzirdot dažādas valodas apkārt, kad pēc notikumiem, kas notika Rīgā, ja kad sagrāva uzvaras pieminekli, kas bija mums varbūt mūsu valstī netika draudzīgiem cilvēkiem, tāda kā piemiņas vai atmiņas vieta, kad šie cilvēki ir stipri vairāk sasparojušies, un es domāju, ka tāpēc latvieši nedrīkst palaisties un ir jāiet un jābalso. Kad droši vien ne visur būs tik aktīvi vēlētāji kā Londonā, jo Londona tomēr ir metropole, un mums šeit ir vienam ar otru ļoti ciešas draudzīgas attiecības. Un... Ka mūs gaida ļoti grūta ziema, grūts gads, un tomēr ir jācenšas atbalstīt tā, kā mēs varam atbalstīt valsti un politiku un sabiedrību. Ja būtu kāds, kas atgādina, kāds, kas pamudina, tad varbūt arī būtu lielāka aktivitāte. Un man personīgi, man nav tik liels latviešu draugu pulks, ar kur es kontaktējos. Regulā kontaktējos ar vienu sievieti no Latvijas. Un, Par vēlēšanām nerunāju. Par vēlēšanām es vēl nerunāju. Jo iepriekšās reizes jau bija diezgan tā paaktīvāk. Mēs vairākus kādus deputātus šeit redzējām, satikām, sagaidījām. Šogad vienkārši neviens. Vienkārši mēs neko nezinām. Tikai tik, cik mēs kaut ko varam kādreiz palasīt, paskatīt varbūt ziņās. Bet pat īsti saraksts personīgi es neesmu viens saraksts pat redzējis. Ilze Kalve, Latvijas televīzijā Londonas, Lielbritānijā.